Sirsnīgi pateicos par iespēju šajā vēsturiskajā pasākumā teikt dažus vārdus vai mazliet juridiski raksturot to nozīmi, kāda ir Jāzepa Rancāna fotogrāfijas izvietošanai Saeimas priekšsēdētāju galerijā. Bet vispirms es vēlētos visus apsveikt arī ar konstitucionālā likuma par Latvijas Republikas valstisko statusu pieņemšanu. Patiesībā šodien mēs svinam valstiskās neatkarības atjaunošanu, šodien mēs svinam Satversmes atjaunošanu. Un lielā mērā patiesībā tās ir divas lietas, kurām bija veltīts Jāzepa Rancāna kā valsts vīra ceļš. Tas bija tas mērķis, kuram viņš strādāja kā Saeimas priekšsēdētāja biedrs, tātad panākt Latvijas neatkarības atjaunošanu trimdā un arī dzen Latvijas neatkarības atjaunošanu uz Satversmes pamata, kā demokrātisku valsti, kur nozīmīgākā loma ir demokrātiski pašas tautas vēlētam parlamentam. Un runājot par šo nozīmi, jāteic tā, ka ar Saeimu ir ļoti interesanti. It kā Satversme nosaka konkrētu pilnvaru termiņu. Tajā laikā tie bija 3 gadi. Taču tajā pašā laikā Satversme pasaka, ka nākamā iepriekšējās Saeimas pilnvaras beidzas tad, kad sanāk nākamā Saeima. Kamēr nākamā Saeima nav sanākusi, esošā Saeima nav atbrīvota no saviem pienākumiem un turpina strādāt, nu, kamēr tie nākami atnāk. Un 4. Saeima šajā ziņā bija ļoti unikāls parlaments ar, varētu teikt, grūtu likteni. Kārļa Ulmaņa apvērsums, daudziem bija arī tiesas prāvas un Pauls Kalniņš tika tiesāts Saeimas priekšsēdētājs. Pēc tam Latvijas okupācija, pseido vēlēšanas, okupāciju varas. Un visu šo laiku patiesībā 4. Saeima, cik nu varēja, strādāja. Un konkrēti mēs varam runāt par Saeimas prezidiju. Tātad Saeimas priekšsēdētājs Pauls Kalniņš, Saeimas priekšsēdētāja pirmais biedrs Kārlis Pauļuks un Saeimas priekšsēdētāja otrais biedrs Jāzeps Rancāns. Un šeit es sākumā, pirms runāt par šo nozīmi, es gribētu ļoti īsi minēt dažus faktus. 1943. Gadā, kad tika veidota Latvijas centrālā padome, tā tika veidota uz domu par demokrātiskas Latvijas atjaunošanu, uz šīs neatkarības atjaunošanu, un kā kodols bija Satversme, un rīcības pamats tas, ka 4. Saeimas pilnvaras joprojām ir palikušas spēkā. Latvijas centrālās padomes vadībā iegāja Pauls Kalniņš, Kārlis Pauļuks, Jāzeps Rancāns. Un kas ir ļoti svarīgi arī, ka tad, kad mēs vērojam šo Latvijas centrālās padomes memorandu, ko 44. Gadā parakstīja gandrīz 200 politiskie un sabiedriskie darbinieki, tad šie pirmie 3 paraksti arī tādā secībā ir, kas parāda šo tiesisko saikni un pārliecību, ka Satversme ir spēkā, un tas mērķis ir demokrātiskas parlamentāras Latvijas atjaunošana. Un Jāzepa Rancāna īpašā misija parādās ļoti sarežģītā laikā, kad nākas atstāt daļai tautas savu zemi, un aizsaulē aiziet gan pirmais biedrs Kārlis Pauļuks, gan arī Saeimas priekšsēdētājs Pauls Kalniņš. Un atbilstoši Saeimas kārtības rullim, Jāzeps Rancāns tajā brīdī, 45. Gadā, nu, kļūst par nākamu augstā komatpersonu. Un šeit mēs varam vērot un redzēt, ka šos pienākumus viņš uzņemās ar ļoti augstu pienākumu apziņu un godprātīgi tos īsteno. Gan kontakti svētajā krēslā, gan trimdas nometņu apceļošana, gan tikšanās ar ārvalstu amatpersonām pārstāvot demokrātisko Latviju, gan iekšējās diskusijas trimdas nometnēs, jo tur jau nebija vienotības. Bija kādi, kas gribēja to autoritāro Latviju atjaunot, bija kādi, kas gribēja veidot visu no jauna, un Jāzepa Rancāna īpašā loma parādās tieši idejā par Satversmes un parlamentāras republikas atjaunošanu. Tās bija lietas, ko viņš vienmēr uzsvēra, un tā, ka mēs vērojam, lasām vecas avīzes, kas izdotas trimdā, mēs ļoti labi redzam. Tas viņa vēstījums vienmēr bija tāds, ka nezaudē ticību, Latvija būs,
un visiem jāstrādā kopā ap sarkanu baltu sarkano karogu un 22. Gada satversmi. Un šeit patiesībā mēs arī redzam to, ka 40. Gadu beigās Latvijas centrālā padome aktivizē savu darbību bēgļu nometnēs. Piemēram, 47. Gadā notiek Latviešu parlamentāriešu konference. Bēgļu nometnēs sanāk trimdā esošie Latvijas parlamentu deputāti un strādā kopā divas dienas, lai novērtētu esošo politisko stāvokli un, kā saka, izstrādātu iespējamos virzības ceļus nākotnē. 48. Gadā Latvijas augstākās tiesas tiesneši Latvijas senāta senatori taisa speciālu atzinumu, kura atzīst, ka Jāzeps Rancāns ir augstākā Latvijas amatpersona, kura ir tiesības pārstāvēt Latvijas valsti un rīkoties Latvijas valsts interesēs. Un šis darbs turpinās gandrīz visu, principā visu Jāzepa Rancāna mūžu, un ir ļoti unikāla iespēja šodien pirmajā stāvā, lielajā vestibilā ekspozīcijā redzēt dokumentu no 1967. Gada. Tajā laikā liekas, ka Latvija sen jau ir beigusies, dažas valsts ir gatavas atzīt šo faktu, un Jāzeps Rancāns savā un citu dzīvo 4. Saeimas deputātu vārdā raksta vēstuli Lielbritānijas premjerministram par Latvijas zeltu, kuru Lielbritānija tajā laikā plāno atdot Padomju Savienībai. Un Jāzeps Rancāns pēdējā ievēlētā parlamenta vārdā protestē, atkal ļoti lakoniski, precīzi izklāstot valstiskās nepārtrauktības ideju. Kad 14. Gadā notika pretiesiska okupācija, ka Latvijas republika turpina pastāvēt, un tikai Latvijas republika ir tiesības uz šo zeltu. Tā kā tas notiek apmēram divus gadus pirms bīskapa aiziešanas aizsaulē, bet arī tajā laikā šī darbība turpinās. Un jāteic, ka šie fakti padziļina mūsu zināšanas par Latvijas vēsturi, jo apgalvojot, ka Latvijas valstiskums ir nepārtraukti pastāvējis 100 gadus, jāteic, ka patiešām tas tā ir bijis. Nevienu brīdi nav bijis pārtraukums. Mēs ļoti labi esam apgūši un atzinuši Latvijas ārlietu dienesta darbību, ka mums visu laiku bija diplomāti rietumu pasaulē, un no Kārļa Zariņa un Alfreda Bilmaņa līdz Anatolam Dindbergam, kurš atzina likumīgo Ivara Godmaņa valdību, šīs te darbība notika, un akcents uz Latvijas parlamentāriešiem, tāpat kā akcents uz bīskapu Jāzepu Rancānu, šo bildi padara vēl dziļāku, ka tie nebija tik atsevišķu diplomātu centieni, tie bija Latvijas valsts viru centieni, un tādā ziņā ir ļoti svarīgi, ka Latvijas vēsturē, bet man liekas, vēl jau svarīgāk ir sabiedrības atmiņā atgrieztos šie valsts vīri, kas ļoti sarežģītos apstākļos, bēgļu nometnēs, izrauti no ierastā dzīves ritma ar neskaidru nākotni, bija pārliecināti, ka Latvija būs un darīja visu, ko spēja, lai tas tā notiktu. Un patiesībā tas simbolizē arī šo nacionālo pretošanos, šo Latvijas valstiskuma idejas uzturēšanu. Un kas šeit ļoti svarīgi jāuzsver vēl viena lieta, ka tas nav jāuzsver, ka tāda sacīksta, nu kurš bija tas galvenais tajā kustībā, teiksim, varbūt, es zinu, ir pētnieki, kuri izceļ vairāk sūtņus, un tad saka, ka tie citu devums bija mazāks, ir pētnieki, kas varbūt fokusējas uz parlamentāriešu ceļu. Šeit ļoti svarīgi to visu aplūkot vienkopus, kā vienotu kustību, kurā bija gan politiķi, kas formulēja mērķus, gan diplomāti, kas uzturēja. Un patiesībā bija arī vienkārši cilvēki, kas paņēma ieroci un aizgāja mežā, un bija vienkārši zvejnieki, kas veda pāri jūrai. Un tieši šī kustība kopumā ir nodrošinājusi to, ka 21. Augustā bija ko atjaunot, Latvijas valsts pastāvēja, un šobrīd lielā mērā tas ir mūsu pienākums, kā priekšsēdētājs kundze minēja, atjaunot šo vēsturisko taisnīgumu un kļūt mazliet zinošākiem šajos jautājumos. Un noslēdzot, es gribētu tikai
trīs tēzēs pateikt, kur ir šī portreta izvietošanas nozīme. Un tātad pirmkārt, tas, par ko es runāju, tā ir valstiskā nepārtrauktība. Latvija ir pastāvējis nepārtraukts 100 gadus. Nav bijis nereizi pārtraukums. Un Jāzeps Rancāns bija viens no tiem, kas tumšākajos gados runāja Latvijas vārdā un pārstāvēja Latviju. Otrā lieta, kas mums kā juristiem ir svarīga, satversme, kā Latvijas valsts pamats, un tā pārliecība, ka Latvijas valsts neatkarību atjaunos uz satversmes pamata, ka nebūs cita konstitucionāla risinājuma. Un trešā lieta ir šī te uzticība parlamentārismu idejai, demokrātija un parlamentārisms. Un patiesībā Jāzepa Rancāna portreta izvietošana Saeimas priekšsēdētāja galerijā nozīmē to patiesībā, ka 4. Saeima izpildīja savu konstitucionālo pienākumu un strādāja līdz brīdim, nu cik nu varēja, kā saka, kamēr sanāca nākamais likumīgi ievēlētais parlaments. Un šajā laikā mēs redzam arī gan valstiskumu nepārtrauktības ķēdi, gan arī parlamentāro nepārtrauktības ķēdi. Ka tajos tumšākajos gados arī Saeimas prezidijs izpildīja savu konstitucionālo pienākumu, uzturēja Latvijas valstiskumu un uzturēja pārliecību par to, ka valsts neatkarība ir nostiprināma un attīstāma uz satversmes pamata.